Labs vakars visiem Rīga TV 24 skatītājiem. Kā ierasts, iku vakaru tiekamies ziņu top 7. Un šovakar ar jums kopā būšu es, Baiba. Un man šodien ir arī viesis Jānis Acis Krūmiņš, kurš ir Rīgas domas deputāts. Šodien esmu atkal sagatavojuši 7 interesantas un dažādas tēmas, kuras tad ir bijušas aktuālas vai mazāk aktuālas, bet noteikti gan interesantas. Un topa pirmajā vietā noteikti parunāsim par šodien īpaši labu vēsti par to, ka ir nākuši šodien pasaulē trīnīši pirmie šogad Latvijā. Bet topa 7. Vietā gan par silto aprīļa mēnesi, ka kur jau esam aizvadījuši. Aprīlī vidējā gaisa temperatūra bija plus 7,2 grādi, un tas bijis piektais siltākais ilgadīgo novērojumu reģistrā. Vidējā gaisa temperatūra aprīlī bijusi 2,3 grādus virs normas, turklāt 21. Gadsimtā šī gada aprīlis bijis siltākais pavasara vidējais mēnesis. Visiltākais aprīlis meteoroloģisko novērojumu vēsturē bija 2000. Gadā, kad vidējā gaisa temperatūra bija plus 9,4 grādi, bet augstākais 1929. Gadā, kad vidējā gaisa temperatūra bija mīnus 0,4 grādi aprīļa mēnesī. Sagat, vai arī jūs esat pamanījis, ka aprīlis tiešām bija gana silts mēnesis un kā jūs to izbaudījāt? Viņš bija gana silts un es domāju, ka tas nemaz īsti labi nebija. Jo mēs paspējām atrast no ziemas, paspējām atslēgt visus siltumus, un tagad mēs to ritīgi izjūtām. Ja? Tā kā būtu mums vieglāk gājis šajās augstajās dienās, ja šis siltais laika posms nebūtu bijis. Un ja viņš būtu bijis tagad, vai ne? Jo saprot, ka lauksaimnieki arī īsmā ļoti cieši no šī, jo tieši ņemot vērā, ka bija salnis, tad diezgan daudz, kas ir nosals arī. Jā, daudz, kas tika papostīts ar kailsau, kas mums ziemā bija, Un patreiz, kas nu ir nomocīts, tas nu ir nomocīts. Šis augstums neko vairs laukiem nespēja izdarīt. Un kā šeit tās varbūt ir globālās sasilšanas sēkas? Nu jā, ir brīžiem jūtam tādu juku laiku, kad nevar vairs izsakot līdz pēc seniem novērojumiem, kā mums to lauku ļaudis ir mācījuši. Jā. Nu jā, redz, laiks iet un viss mainās. Arī dzen, tas, kā cilvēki izmanto dažādus pakalpojumus un ierīces, jo šobrīd, piemēram, bankas ir veikušas tādu aptauju un noskaidrojušas arī, ka cilvēki vairāk lieto pakalpojumus tieši vai nu internetā vai arī telefonu un retāk, kad dodas uz filiālēm, lai skaidrotu sev interesējošus jautājumus. Bet par to plašāk topa 6. Vietā. Kā liecina Svedbankas statistika, pēdējo 3 gadu laikā par 41% audzis uzņēmumu skaits, kas bankas pakalpojumus un konsultācijas lieto neklātienē, telefoniski vai internetā. Piemēram, 3 gadu laikā līgumu skaits, kas noslēgts pa telefonu vai internetbankā, uzņēmumu vidū ir audzis par 48%. Visbiežāk uzņēmumu neklātienē izvēlas risināt jautājumus saistībā ar internetbanku, dažādiem maksājumiem, kā arī norēķinu kartēm un uzņēmuma kontu. Strauji aug arī pieprasījums pēc konsultācijām pa tālruni. Pēdējā laikā ievērojami pieaudzis klientu pieprasījums saņemt banku pakalpojumus reālajā laikā, tagad un tūlīt, kad uzņēmumam tas ir nepieciešams nevis prot doties uz filiāli, tā informē mūsu Svedbanka valdes loceklis un uzņēmuma apkalpošanas pārvaldes vadītājs Daniels Ruļovs. Kā ir ar jums, sakiet, kā jūs vairāk izmantojat? Tomēr pieturaties pie vecajām metodēm, kad dodaties uz filiāli, tā klātienē skaidrot sev interesējošs jautājums, vai tomēr arī izmantojat internetu un tagad jaunās tehnoloģijas un iespējas? Jā, es arī izmantoju vairāk internetu un kādēļ tas ir ļaudīs redzams tagad, jo tas internets ir tā iegājis, ka tā internetā tu visu ko vari atrast un arī lāpīt savus linkumu, nenodarboties ar fiziskām slodzēm, un tad neapgrūtinot sevi, saudzējot sevi, žēlojot sevi no fiziskām slodzēm, tu vienkārši paliec pie tā internetu un nokārto arī ne tikai seko līdz kaut kādām interesantām lietām, bet arī nokārto savu tās pēdējās lietas, ko tu nedrīkst nenokavēt visādas dažādas maksājumus. Jā, redz, bet tā jau arī saka patiesībā, ka slinkums jau ir tas dzinulis, kas arī mūs dzen izgudrot kaut ko jaunu. Jo, ja jau nebūtu slinkums, tie jau diez vai kāds izdomāt internetu, kas tik ļoti pavērtu plašākas iespējas un atvieglot mums dzīvi.
Jā, tieši tā. Slinkums ir daudz, kas ir pateicoties tam radīts, ja, cilvēku ērtībai, ja, bet nu, tomēr ir nedrīkst aizmirst, ka cilvēks ir daļa no dabas un dabā viss ir dabā, kas grib izdzīvot, tam ir jābūt nu, tādam dabīgam cilvēkam un cilvēkam ir nepieciešams šīs fiziskās slodzes, ikdienas slodzes, ja, un ja viņš grib nodzīvot skaistu, veselīgu garu mūžu, tad tomēr pie tā ir jādomā jau jaunības dienās. Jā, es tagad jau arī nevaru saprast, vai ne tās tehnoloģijas attīstās, tad vai tas mums palīdz vai savā ziņā tas grauj? Jā, ar mēru tad noteikti palīdz. Palīdz ļoti daudz palīdz, bet nu, ir jābūt veselam saprātam klāt un teiksim, nedrīkst apbižot savu ķermeni, savu miesu un savu garu. Tieši tā. Un tad, lai izdomātu arī šādas te dažādas lietas, kā internets, internetbankas, pie kurām mēs jau esam pieraduši, kā pie saviem pieciem roku, katras rokas pirkstiem, tad ziniet, ka tas noteikti ir radošuma tādās sajūtās un radošuma posmā radies. Tad ziniet, ka nākamnedēļ arī Latvijā notiks radošā nedēļa, jeb Radi 2014. Šodien Latvijas Mākslas akadēmijā norisinājās preses konference, kurā mediji tika informēti par radošās darbības nedēļu Radi 2014. Radi 2014 viens no galvenajiem uzdevumiem ir veidot izpratni par starpdisciplinārajām partnerībām un radošajām industrijām. Šogad šajā nedēļa būs veltīta dizainam un dizaina domāšanai, un tās laikā notiks dažādi pasākumi ne tikai šīs jomas profesionāļiem, bet plašam interesentu lokam. Radi 2014 iniciatori jau trešo gadu ir Kultūras ministrija un Britu padome Latvijā. Sakiet, vai jūs esat dzirdējis par šādām radošuma nedēļām? Tagad es dzirdējis, jā. Tikai kaut tagad. Kaut kā bija palaidis garām šo informāciju, jā. Un sakiet, vai jūs zināt, kas ir dizaina domāšana? Nu, tā tad tas ir saistīts, kur tu domā līdz, veidojot kādu dizainu attiecīgajā jomā. Jā, redz, mēs šodien arī paviesojāmies tur patiesībā, un ko mēs noteikti redzēsim rītā arī kādā ziņās. Bet tur viesojās arī kultūras ministra un arī, protams, izglītības un zinātnes ministra. Un es arī diskutēju par to, ka radošums patiesībā ir visur. Pat tur, kur ir cipari un skaitļi un tabuls. Kā jūsprāt, ir Rīgas domē, tur valda radošums? Jā, tas ir radošs iespēja pieiet jebkurai lietai, ja? Un veikt kādu inovāciju. Tikai vai tu vari dabūt pretī dzirdīgas ausis un līdzīgas dombiedrs, ja tas ir atkal cits jautājums, vai tas tavs radošums spēj izpausties tādā mērā, kādā tu to vēlētos, bet radošumu var ik uz soļu, tu var radoši pieeja jebkurai lietai. Un kā ir, tad Rīgas domāju, kas ir tādas radošākās idejas, varbūt par ko šobrīd tiek domāts vai plānots? Nu, radošākās idejas patreiz, pamats jau Rīgas doma ir orientēta uz Rīgas iedzīvotājiem. Tātad tiek arī šeit tiek dažādi radoši piedomāts, kā uzlabot rīdznieku iedzīvotāju dzīves līmeni un arī komunikāciju ar ierēģiem un daudzās vietās daudz, kas ir tiek strādāts rīdznieku labā, Rīgas domē, pieejot radoši. Nu, redz, skatītāji, tad visi pat Rīgas domas deputāti radoši darbojas, protams, lai jums viss būtu labāk un mums un visiem, gan Rīgas iedzīvotājiem, gan arī tās viesiem. Bet radošums arī dzen šonakt, šīs nakts laikā ir ieviesojies Rīgas ielās un daudzākās vietās, ko jūs varbūt šodien esat pamanījuši, kas ir tādi lieli, noteikti pamanāmi krāsaini gliemeži. Šonakt dažādās Rīgas vietās parādījušies 14 krāsaini gliemeži. Iniciatīvas mākslai vajag telpu vadītāja Karīna Leiškalna informēja, ka gliemeži... Jā. Osīts varbūt var...
tagad varam? Tagad var, jā. Šonakt dažādās Rīgas vietās parādījušies 14 krāsaini gliemeži. Iniciatīvas mākslā vajag telpu vadītāja Katrīna Lēškalna informē, ka gliemeži ir daļa no publiskās mākslas sērijas, kuras mērķis ir pievērst sabiedrības uzmanību laikmetīgajiem mākslai un veicināt diskusijas par Latvijas laikmetīgās mākslas muzeju nepieciešamību. Un vienlaikus atstājot arī spēcīgu radošo pēdu Rīgas pilsētvidē. Gliemeži neesot izvēlēti nejauši, tie simbolizē lēno muzeja tapšanas gaitu. Šai vidē draudzīgās instalācijas mērķis esot ne tikai iepriecināt rīciniekus un pilsētas viesus, bet arī likt apstāties, iedziļināties un padomāt. Šobrīd mākslai vajag telpu ir uzsākusi kampaņu masu medijos, kuras mērķis ir sabiedriskajā dienas kārtībā aktualizēt diskusiju par Latvijas laikmetīgās mākslas muzeja nepieciešamību. Sakiet, vai arī jūs esat mākslas cienītājs? Jā, jā, esmu liels mākslas cienītājs. Un kā ir ar laikmetīgo mākslu? Vai jūs arī atbalstāt domu par to, ka tiešām ir nepieciešams šāds laikmetīgās mākslas muzejs? Jā, brīžiem pat jābrīnās, kādēļ viņš vēl tāds nav jau mūsu vidū sastopams. Jā. Tā kā viņam ir jābūt un tur nevajadzētu daudz gar domāt, ja, ta, kā saka, parasti viss notiek tad, kad viņš visīstākā, ir pienācis visīstākais laiks un dotajā brīdī tas ļoti nobriedis un es domāju, tas ir ļoti, ļoti veiksmīgi, ka mēs tagad par to runājam un ka mēs laikam beidzot arī tiksim pie šāda veida laikmetīgā mākslas muzeja. Bet redz, ir izvēlēts tieši gliemezis, kas simbolizē to visu un to, ka tas mākslas muzeja tapšana tomēr ir diezgan palēlināta šobrīd. Tad kas varētu būt tas iemesls? No gliemezis varbūt simbolizē to, ka tas muzejs ļoti lēni nāk pie mums, jo gliemeža gaita ir pārāk lēna parasti. Ja? Un varbūt tas ir pamudinājis izvēlēties tieši gliemezi. Ja? Ja, tā kā, nu, ir interesanti jauki redzēt Rīgas ielās lielus gliemežus. Jā, nu kā noskatrojam, tad viņi Rīgā būs redzami aptuveni mēnesi, un ir izvietoti dažādās vietās. Šodien mēs arī jau pamanījām, ir Krastmalā veseli, divi ir Doma laukumā, ir Līvu laukumā, ir arī pie Laimas pulksteņa, tur pat iepratim liels gliemežis. Es domāju, šķērsojot vecrīgi, jūs tos noteikti pamanīsiet, jo viņi ir tik ļoti pamanāmi, ka tiem garām paiet principā, nav iespējams. Tad arī jūs varat iet uzņemt kādu bildi noteikti ar tiem un tad arī aizdomāties, apstāties un padomāt par to, ka jā, mums tiešām ir vajadzīgs laikmetīgās mākslas muzejs. Bet neskatoties uz to, kas mums ir vajadzīgs un kas nē, es domāju, ka mums svarīgākais ir justies drošiem par to, kur mēs dzīvojam, kur mēs esam un kā mēs esam. Un topa trešajā vietā parunāsim vairāk par Ukrainas krīzi. Kā sociālajos tīklos ziņo aculiecinieki Ukrainas austrumu pilsētā Slovjanskā, naktī uz trešdienu atsākušās kaujas. Kā vēsta vietējie iedzīvotāji, kaujas notiek visos pilsētas rajonos. Teroristi mēģinājuši izlausties no Slovjanskas, bet šī nodoma īstenošanu izjaukuši Ukrainas drošības spēku pārstāvi. Tā vēsta Ukrainas militāru politisko pētījumu centra vadītājs grupas informatīvā pretošanās koordinators Dmitrijs Timčuks. Ukrainas bruņoto spēku rindās cietušo nav, tikmēr Kremļa kritiķis Mihails Hodorkovskis paziņojas, ka ja Krievijas prezidenta Vladimira Putina uzsāktiem iebrukumam Ukrainā nebūs pretestības, par nākamo mērķi var kļūt Baltijas vai Balkānu valstis. Tas, es domāju, satrauc ne tikai mūs, bet es domāju visus Latvijas iedzīvotājus. Kā jūs to raugāties, tas varētu būt reāls drauds? Drauds tas reāls no Krievijas puses Latvijai ir bijis visu laiku. Nekad šis drauds nav bijis pārtraukts. Viņš citreiz ir bijis lielāks, citreiz mazāks. Tā kā. Bet nu, dotajā brīdī tiek daudz pie tā domāts darīts. Un kā mēs redzam, Puķins ar savu karaspēku ir jau arī drusiņi piebremzējis. Vairs nav tik pārliecinošs un mēģina to darīt rafinētāk. Bet kā varbūt jūs riekotos gadījumā, ja
Latvijā sākas kara darbība. Ko jūs darītu? Ņemt ieroci rokā un iet uz frontes līnijām. Es vienmēr tam esmu bijis gatavs. Aizstāvēt savu zemi, kā to ir darījuši mans tēvs un mans vecais tēvs, kā brīvības cīnītājs. Tā kā es tam esmu vienmēr bijis gatavs. Bet Latvijas valsts, domāju, jūs arī domāju, ka mēs tomēr izrādītu kādu pretestību, nevis vienkārši ļautos? Jā, mēs no kļūdām, es ceru, mācamies, un tas ir izskanējis, kad dotajā brīdī, lai iedarbinātu 5. pantu, mums ir jāpretojās. Mēs nevaram vienkārši palikt katrs savās vietās, un mēs arī, es domāju, šoreiz, ja būs tāds kritisks brīdis, kā mūsu teritorijas okupācija, tad mēs pretosimies. Pareizi ir. Tāda diezgan interesanta, mazliet arī biedējoša ziņa, bet par kaut ko biedējošu un mazliet arī par to, ko vajag aizdomāties top otrajā vietā, proti par to, ka mums vajadzētu padomāt, kur un kā mēs novietojam savus velosipēdus, jo nevienmēr mums pagadās kāds līdzcilvēks, kurš pamanās noķert noziedzniekus. Vakar Rīgā kāds iedzīvotājs, braukdams ar savu divriteni, pamanīja divus aizdomīgus jauniešus. Sāka viņiem sekot un kļuva par liecinieku sveša velosipēdu zādzībai. Novērotājs turpināja izsakošanu un vienlaikus telefoniski ziņoja par notiekošo policijai, kas drīz vien abus garnaģus aizturēja. Aizdomīgos jauniešus velosipēdists pamanīja pusdienas laiku Rīgas klusajā centrā. Šīs personas piesaistīja viņu uzmanību, jo pēc kārtas devās iekšā vairākos daudzdzīvokļu namu pagalmos un ar manām piesardzību arī izpētītos. Līdz ar pavasara iestāšanos aktivizējušies arī velosipēdistu zagļi, tāpēc iedzīvotājiem nevajadzētu atstāt savus divriteņus bez uzraudzības. Savukārt izvēloties velosipēdu slēdzenu, jāizvērtē tas, vai garnaģiem tā nebūs viegli pārkniepjama. Sagiet, tagad velosipēdi un velosezona visvar, manuprāt, ir viens no aktuālākajiem tematiem. Jā. Kā ir jums? Vai jūs arī pārvietojaties ar velosipēdu? Jā, man patīk pārvietoties ar velosipēdu un pārvietojas ar velosipēdu, cik tas ir iespējams. Jā. Un saprauku šobrīd arī Rīgas domē, vai tik netiek risināt dažādi jautājumi par veloceliņu izbūvi dažādās vietās Rīgas centrā? Jā, netiek. Tiek risināt, bet ir jau daudz, kas atrisināts. Ir jau parādījušies daudz veloceliņu, un tā kā ir doma par šo priekšroku dot riteņbraucējiem, un līdz ar to arī mēs gūsim svaigāku gaisu pilsētā, ja varēsim viņu kaut kādā veidā atslogot ar riteņbraucēju atslogos šīs automašīnas, kas piedomo pilsētu. Bet attiecībā uz šiem riteņzagļiem tie vienmēr ir bijuši, un ir prieks dzirdēt, ka cilvēkiem ir izdevies izsekot un palīdzēt notvert šos. Un es domāju, ka tāda sabiedrības ieinteresētība savas pilsētas kārtības uzturēšanai ir arī diezgan lielā mērā arī policijas, pašvaldības policijas ziņā, jo ir jāmāk arī pateikties cilvēkiem, un tas jau ir darīts. Ir daudz arī apbalvojumu saņemt par varonīgiem darbiem, tur glābjot cilvēks. Bet ir, nekad tas nevar būt par daudz, un ļoti daudz ir cilvēki, kas labprāt palīdzētu pilsētai ar savu entuziasmu, ja, bet ja neredz tādu ieinteresētību vai arī kādu paldies vārdu, ja, Tad šī sabiedrība atslāpst. Un tā kā ir jādomā ne tikai kā, teiksim, sodīt privātmāju īpašniekus, ka viņi tur nav notīrījuši savu teritoriju, bet kādreiz arī viņiem pateikt paldies par to, ka viņi ir notīrījuši un ka tā teritorija vienmēr spīd un laistās. Tieši tā. Bet tas gan ir vairāk, manuprāt, tāds drošības jautājums. Tad sakiet, vai Rīgas domē arī tiek spriest par to, ka, piemēram, parādīsies šie velo celiņi, bet vai būs arī papildus kādas velo nostādnes vietas, kur tad viņus nolikt, atstāt? Jā, noteikti. Par to arī domāts ir, lai viņus varētu droši nolikt riteņus, jo kā mums dzīve pierāda, kad tie riteņzagļiem ir iespējas dažne dažādas saslēgumus atslēgt vaļā, atmūķēt, un
ja tik tas ritenis ir viņiem iekārojams, tad viņi to izdomā tāpat kā ar automašīnām arī, kā mēs zinām. Ja, tādēļ tiek arī domāts par tādām drošām novietnēm, kur novietot velosipēdus. Bet vai jūs no savas pieredzes zināt, kāda tad būtu tā drošākā riteņa pieslēgšanas ķēde? Drošākā riteņa pieslēgšanas ķēde ir parasta, visresnākā ķēde, ko var dabūt, un ar ritīgu tādu spēcīgu piekaramo atslēgu, ja, ko nevar tā viegli atmūķēt. Tas ir parādījies, kad šis saslēgums ir visdrošākais vienmēr bijis. Jā, bet tad uzreiz jāreķinās ar kādu papildu smagumu, jā, vai neko smagums gan ir līdz, jā, un ne visiem riteņi ir viegli, viņi jau paši pa sevi ir smagi un vēl šī smagā ķēde, bet, nu, Tad jāpadomā par groziņu ievietošanu, vai ne? Jā. Pie velosipēda. Jā. Es zinu, daudz dar tā, kad ir paziņas, un tad braucot no punkta A uz punktu B, jau izdomā, pie kur paziņas gaitenī, kur tur es varēšu noslēgt, nolikt vai ienest kaut kādā apsargājumā telpā, kādā, teiksim, muzeja telpā, kur naktsargs sargā pa nakti, tur var pieskatīt riteni, tā kā visdrošāk ir mēģināt saslēgt riteni tur, kur ir kāda kamera. Kameras var pamanīt, lai pēc tam video materiālos var redzēt, kāds tas tavs riteņa zaglis izskatās. Kā jums šķiet, ja es braukt gar Rīgas domu, man atļaut Rīgas domē nolikt savu velosipēdu? Nē, Rīgas domē neatļaut, tur ir savs reglaments, iekšā viņi vesti noteikti nevarētu. Ja? Bet sargiem palūgt, lai viņi paskatās kamerā, kad turpat domas priekšā pieslēgt riteni, jā, viņi labprāt to izdarīs, jo viņi tāpat visu laiku sēžas pie tām kamerām un seko līdz tām kamerām. Nu, redz, skatītāji, kā redzam, tad Rīgas domē ne tikai atsaucīgi politiķi, bet arī sargi, kuri tad, ja gadās būt vecrīgas sirdī, tad tur var noteikti droši novietot savu velosipēdu. Bet tagad esam strauji jau pietuvojušies topa pirmajai vietai, ka es ir ārkārtīgi priecīga vēsts par to, ka šogad ir pirmie trīnīši nākuši pasaulē, un tas ir šodien noticis, šorīt Rīgas dzemdību namā šī gada pirmie trīnīši ir nākuši pasaulē, un par to tad topa pirmajā vietā. Šorīt Rīgas dzemdību namā pasaulē nākuši šogad Latvijā pirmie trīnīši. Rīdzinieku un Jurmalietes ģimenē ir piedzimuši divi puisīši un viena meitenīte. Meitenītes svars piedzimstot bija 1800 grami, puisīši ir 2100 un 2200 gramus smagi. Tā pavēstīja galvenā vecmāte Vija Bathena. Šāds svars trīnīšiem esot diezgan normāls, ņemot vērā, ka viņi ir arī piedzimuši nedaudz gan pirms laika. Es domāju, šī ir ārkārtīgi pozitīva ziņa. Jā, noteikti. Katrs jauns veselīt nonākot uz zemes, ja, par to var tikai priecāties, vai tie trīnīši, vai pa vienam, vai kā. Bet, nu, protams, ka trīnīši arī prasa savus rūpes. Ja. Tā kā mammai ir vieglāk tomēr ar vienu tikt galā nekā trījiem. Ja. Tā kā ir arī savs tāda rūpe nāklāt lielāk. Atbildība arī, vai ne? Atbildība, jā, jo... Bet prieks un mīlestība, es domāju, arī ir trīskārši vairāk. Tieši tā, jā, tā kā par to mēs varam priecāties un piedomāt, kas vēl šaubās, kad ir mums vajadzīgi jaunā paudze, kam nodot mūsu mantojumu un tādēļ rūpēsimies, lai mums būtu kuplas ģimenes. Mm-hmm. Bet runājot par demogrāfisko stāvokli, vai tad vispār plānojās kādi uzlabojumi vai kaut kādi jauninājumi, kas tad varbūt celtu to demogrāfisko stāvokli un tomēr ieinteresētu vairāk jaunos vecākus, ka vajadzētu to bērnu, ka viss kārtībā mums, viss ir droši? Jā, nu, ir dažādas iestrādes veiktas un domāts pie tā tiek, bet praktiski dotajā brīdī nu, uz priekšu šīs lietas neiet, lai jaunie vecāki būtu ar tādu azartu mestos un audzināt savu kuplu ģimeni, jo tomēr, ja pieslēdzās veselais saprāts un sāk izskaidrot visu tās summas, cik ir vajadzīgi līdzekļi, tad pie tā arī daudz apstājās. Ja? Un pēc tam, pēc daudz gadiem, diemžēl, tas ir jānožēlo, ja? Kad mēs tur daļu naudas kaut ko rēķinājam. Tā kā es domāju, šajā jautājumā nu, tomēr vajag to pragmātisko domu par cipariem atmest, un ja ir vēlme
pēc kuplas ģimenes, tad viņi arī jārealizē. Un gan jau mēs kaut kā tiksim uz priekšu un sakārtosim Latvijā tās attiecības, kas saistās ar mūsu nākamo jauno paaudzi. Jā, redz, bet daudziem jau tas ir tas galvenais šķērslis, kas, manuprāt, tā iegrožo izvēli, tomēr veidot ģimeni un lielu ģimeni, jo daudziem tomēr ir tas jautājums par, kāds būs tas pabalsts, kādu es saņemšu, kā man valsts palīdzēs, klīgas pašai jāģipurojas ir, ja tikko bērns ir piedzimis, man jau jāiet strādāt savādā, kā tad es uzturēšu viņu? Jā, nu, un tad mēs tā paliekam pie viena bērna vai pat dažreiz arī ļoti bēdīgi, ka ne pie viena bērna, bet es saku, laiks rit ļoti ātras priekš un pēc tam šie ļaudis, kas ir sirmā vecumā, viņi tomēr nožēlo, ka viņiem varēja būt vairāk bērni. Nu jā, tā redz ir. Bet es domāju, ka arī māmiņām tas ir kaut kas, par ko padomāt. Par ko aizdomāties noteikti, jo tā taču ir laba ziņa. Trīs bērni reizē, varbūt kāda grūtība, varbūt arī nē, bet noteikti patīkamas sajūtas, prieks un noteikti arī daudz mīlestības. Šovakar atvadoties, mēs noteikti vēlam labu veselību, prieku un laimi trīnīšu vecākiem un arī pašiem jaundzimušajiem trīnīšiem, tad lai aug lieli, skaisti un veseli, protams, Tagad mēs esam izsmēluši visas septiņas šodien interesantās un aktuālās tēmas. Un mēs atvadīsimies, vai ne? Jā. Atvadamies no jums šokar, lai jums patīkams vakars un tiekamies rītvakara.